mēs sakām paldies, mēs sakām paldies, mēs sakām paldies par mūsu zemi šo. Mēs sakām paldies, mēs sakām paldies, mēs sakām paldies par mūsu zemi šo. Mēs sakām paldies, mēs sakām paldies, mēs sakām paldies par mūsu zemi šo. Ho, ho, ho! Sveicināts, diakon Gunār! Jā, prieks tevi dzirdēt, lai tavi dieva svētība pavada. Es te braucu garām ar ziemeļbriežiem un gribēju apaicāties, kā tev ar remontdarbiem, kā ar renovāciju baznīciņai iet. Un kādi ir veicamie darbi tagad, kas vēl ir jāizdara? Skaistas dziesmas trūks? Jā, būs 28. janvārī uz skaistas dziesmas, ar dažādiem māksliniekiem. Jā, tur būs Zeguzēni, Sonora Vaice, Juris Kulakovs un Marjana Umova un vēl pārie skaties sarakstiņā. Nu tad tiekamies šeit pat baznīciņā 28. janvārī 16.00. Pasākumu vadīs Velta Puriņa un aktieris režisors Valdis Lūriņš. Tiekamies pasākumā!